Lauksaimnieki no ministrijas gaida skaidru atbildi par atbalstu, taču, lai lemtu par to, esot nepieciešams apkopot radušos zaudējumus. Mūsu saimniecībā mums tie būtu nepieciešami ļoti lieli apgrozāmie līdzekļi, lai līdz nākamā gada ražai dzīvotu. Pļaviņu hidroelektrostacijas ūdenskrātuvē pazemināts ūdens līmenis. Acīm paveras viss, ko gadiem ilgi auklējuši un slēpuši Daugavas ūdeņi. Ir redzams šis te raks, jā, tur pie pašā galā, kurš parasti arī ir zem ūdens. Siguldā iespējams apskatīt puzuri, kura izmēra sasniedz 4,5 metrus kā augstumā, tā platumā. Pasaules astotais brīvības. Viss citu vārdu nācojas tik fantastiski. Labvakar un esiet sveicināti RTV skatītāji. Pareizs laiks ir 7 un ar ziņām šeit studijā Solvita Stara. Vidzemē labības vākšanas sezona pašlaik tuvojās pusē un pamazām jau iezīmējas, cik tiešām švaka ir šī gada raža. Ja ziemā ir vēl kaut cik nobrieduši, tad vasarā ir tik slikti, ka vietām uz lauka nav pat jēgdzīt kombainu. Redzot bēdīgo ainu Vidzemes laukos, pašreizējais zemkopības ministrs Didzis Šmits šodien sacīja, ka ir jāapkopo visi šajā sezonā lauksaimniekiem radītie zaudējumi, lai varētu lemt par tālāko rīcību. Un tematu turpina Laura Jansone. Lauksaimnieks Ilmārs Immurs Valmieras novada Brēnguļu pagastā šogad ieguldījis pamatīgus līdzekļus, lai ar dažādām agronomijas metodēm palīdzētu miežiem atgūties no visiem šīs sezonas pamatīgiem triecieniem. Rādot zemkopības ministram skumjā paskata lauku, saimnieks atzīst, ka savā 40 gadu darba pieredzē kaut ko tādu neatceras. Divas reizes apsalis miežu lauks, un pēc tam kaut kas no viņa iznāk, jo tā vārpiņa jau ir. Nu tādi, ka nezinu, vai viņi kombainā dabūs iekšā vai nedabūs iekšā. Ilmāra Imura laukos ziemāja kultūras jau nokultas ar tā vēl bēda nesot tik liela kā ar vasarājiem, kuras saimniecībai visdrīzāk arī radīs krietnus zaudējumus. Zemnieks rāda, cik švaki šogad auguši graudaugi. Vienas saknītes ir labākā gadījumā divi stiebri. Ir arī ļoti daudz pa vienam stiebram tikai. Tas nozīmē, ja jau nav vārpu skaita, nav graudu skaita, nav raža beigās. Vēl viena nelaime, kad pēc lietiem sākās otrreizēja augšana. Redzat šos te zaļos atzauts saucamās, ja? Viņas visas iet atbīrās, viņas traucē kūšanu, viņas palielina mitrumu, viss nelaimes. Arī saimniecības robežnieki saimniece Ieva Alpa Eizenberga atzīst, ka šīs problēmas labi zināmas arī viņas laukos. Tur salacgrīvas pusē labība augusi smilšainā augsnē, kādēļ ražība samazinājusies vēl vairāk. Mūsu saimniecībā principā visu var redzēt, visu šī gada postu. Esam praktiski beiguši kulšanu, jo kulšana gāja ļoti ātri, kombaini kustējās pa lauku ātri, jo raža nav. Saimniece norāda, ka gan viņa, gan arī citi lauksaimnieki vēl nav līdz galam apkopojuši šīs sezonas finanšu rādītājus, jo darbi daudziet vēl turpinās. Taču zemnieki vēlas, lai valdība un zemkopības ministrija izprot, cik smaga ir situācija nozarē. Mūsu saimniecībā mums tie būtu nepieciešami ļoti lieli apgrozāmie līdzekļi, lai līdz nākamā gada ražai dzīvotu. Kredīta procenti šobrīd ir ļoti augsti, tā ir mūsu lielākā sāpe. Pašreizējais zemkopības ministrs Didzis Šmits tikšanās reizē norādīja, lai lemtu, ko darīt tālāk un kā lauksaimniekus atbalstīt, ir nepieciešams apkopot datus, cik lielus zaudējumus šī vasara visiem lauksaimniekiem radījusi. Līdz šim jau esot aprēķināti salnu nodrītie postījumi, atliekot vien saprast, cik lielā apjomā tos kompensēt. Šim mērķim visdrīzāk novirzīs kādu daļu no Eiropas komisijas piešķirtajiem 6,8 miljoniem. Taču kā šo finansējumu izlietot, valstī pagaidām skaidras vīzijas vēl nav. Viena no tēzēm ir, piemēram, jums pa pienu vienu lokkopību runājam, ka varbūt, es saku, tas finansējums var aiziet apgrozāmo līdzekļu, kā saka, pieejamībai. Tā doma mana nav izkaisīt to naudu, kā tur bija helikopters, ja, jo no tā pilnīgi nodienikājas jēgas nebūs. Ir dažādas domas, mēs liksim viņus kopā, bet es saku, jebkurā gadījumā Eiropas nauda ienāks ne ātrākā septembra beigas, attiecīgi kādas izmaksas un tādas lietas var būt līdz gada beigām. Un par spīti visām krīzēm un šīs vasaras problēmām lauksaimnieki cerības nezaudē un jau aktīvi veic sējas darbus. Lūk arī šeit jau apsēts
ziemas rapšu lauks. Lauri Jansone, Rēnis Žegariņš, RTV. Tikmēr situācija ar mācību līdzekļu iegādi varētu būt uzlabojusies. Tā ir secinājis tiesību sarga birojas pēc tam, kad saņemtas ziņas no vairākām pašvaldībām, ka piešķirtais finansējums mācību līdzekļu iegādei esot pietiekams. Pašvaldību un tiesību sarga biroja viedokli uzklausīja Hanna Gaile. Jau ziņojām, ka tiesības sargs uzrunājas pašvaldības, no kurām ienākuši paziņojumi par nepilnībām skolu un pirmsskolu iestāžu izsniegtajos iegādājumu mācību līdzekļu sarakstos. Pamatā tie tika gaidīti no bērnu vecākiem vai likumīgajiem pārstāvjiem, tomēr ziņojums iesnieguši arī pedagogi. Viņi sastopas ar to, ka vienkārši pašvaldība nepiešķir pienācīgu finansējumu, lai vispār pedagogs varētu nodrošināt šo mācību saturu tā, lai tas bērns tiešām jēgpilni un kvalitatīvi viņu apgūtu. Pašvaldības pēc tiesības ar aicinājumu raduši dažādas risinājumus, lai vecākiem un citiem bērnu aizbildņiem būtu jāiegulda iespējami mazāk naudas tam, lai bērnu skolā kvalitatīvi apgūtu mācību vielu. Procesa laikā gan pašvaldībās radušās neskaidrības. Galvenokārt iet runa par mācību priekšmetu dizains un tehnoloģijas, kur nav varbūt tādas vienotas izpratnes par priekšmetu izgatavošanu, kur ir izmantojami savām personīgajām vajadzībām, kā arī par tādiem materiāliem, kas nepieciešami, ja nepabeidz darbu skolā, un tas darbs ir jānes mājas. Tiesības sarga biroja pārstāve Ruta Siliņa atklāja, ka līdz šim priekšmetā dizains un tehnoloģijas vecāki sagādāja dažādas līdzekļus, sākot ar dzijām, visbeidzot ar zāģi asmeņiem, kas pēc izveidotā saraksta būtu jānodrošina skolai. Tomēr Liepājas izglītības pārvaldes vadītāji cer, ka tiesības sarga veidotais saraksts paliks rekomendējošs attiecībā uz visiem mācību piedarumiem. Neslēpšu arī savu varbūt tādu nelielu izbrīnu par to, ka tik tiešām šobrīd mēs pat arī runāsim konkrēti cirkuli, vairs neuzskatīsim, ka tas ir kā ģimenes atbildība iedot savu mācību līdzekli līdz savam bērnam. Skaidrs, ka mēs apzināmies to, ka jā, kad izglītība ir bez maksas un līdz ar to šiem sarakstiem ir jābūt stipri mazākiem, jo bija protams, arī saraksts, kas sastāvē no 20 vienībām un tajā brīdī, kad vecāks to saņem, tad ir jautājums un šoks, ko nodrošina pat izglītības iestāde. Jāatgādina, līdz augusta vidum pašvaldības un to skolas tika aicināts pārskatīt mācību līdzekļu sarakstus un, ja nepieciešams, pārskatīt arī pašvaldības sniegto budžetu skolām. Nākamā gada budžetu sagatavojot, mēs, protams, pārskatīsim cenas atbilstoši inflācijai un cenu pieaugumiem. Mēs esam diskutējuši par to, ka vairākus gadus pēc kārtas pamata budžets nav palielināts, bet ļoti labi zinām, ka vajadzības un, teiksim, arī visi ekonomiskie procesi, kas notiek valstī, liecina par to, ka šim budžetam būtu jābūt lielākam. Kristīna Niedre Lathera gan norāda, ka atbrīvot vecāks no jebkādu mācību līdzekļu iegādes būtu pāragri, jo digitalizācijas process jau šobrīd sāk ienākt Latvijas skolās, tāpat kā Skandinavijas valstīs. Mācību process šajās iestādēs un valstīs ir ļoti augstā līmenī digitalizēts. Un tas lūk arī atbrīvo no dažādu mācību materiālu un tehniskās bāzes nodrošinājumu. Šobrīd tiesības sarga birojā informē, ka ziņas saņemtas no 30 pašvaldībām. Savukārt Kurzemes un Jelgavas novadi, Jēkabpils, Madonas, Ogras, Preiļu, Rīgas un Rēzeknes valsts pilsētas, Salaspils un Valkas pašvaldības atbildi joprojām nav sniegušas, bet Ventspils valsts pilsētas pašvaldība savu atbildi plāno sniegt līdz 25. augustam. Hanna Gaile, Rēnis Žagariņš, RTV. Vasaras izskaņā vairums jauniešu guvuši savu pirmo darba pieredzi. Kā norāda Nodarbinātības valsts aģentūrā, šogad tās organizētajā skolēnu vasaras nodarbinātības programmā, salīdzinot ar gadu iepriekš, ir pieaudzis nodarbināto skaits. Tāpat arī Ogres novada pašvaldībā stāsta, ka jauniešu skaits darba vietās ir audzis. Un vairāk stāsta Emīlija Anspoka. 17-gadīgā ikšķēta Laura šovasar strādāja par dārznieci pašvaldības izglītības iestādē Urdaviņa. Viņa atzīst, lai ar nācies pārvarēt dažādas grūtības, ar gūto pieredzi meitene ir apmierināta. Sākumā bija diezgan grūti, jo tas ir diezgan individuāls darbs, ka es esmu visu laiku viena pati. Bet tā jā, man patīk redzēt rezultātu, ko es esmu izdarījusi, diezgan tā forši. Arī citi RTV uzrunātie jaunieši atzinīgi vērtē iespēju vasarā strādāt, lai gan vilinājumi par labu atpūtai arī bijuši. Piemēram, vakar atkal bija tik karsta diena, un es šeit sēdēju šajā karstajā noliktavā, kamēr mani draugi.
izbaudīja laiku, peldējās. Šogad Ogres novadā darbs vasaras sezonā tika piedāvāts 128 jauniešiem vecumā no 13 līdz 20 gadiem, kamēr pagājušā gadā tie bija 84 jaunieši. Kā norāda novada jaunaslietu speciāliste, darba vietas ļoti ātri tika aizņemtas. Lielākais iegūms noteikti skolāniem ir gan ģimenēm finansiālais atspaids, kad mēs piedāvājam šo te skolānu vasaras nodarbinātību. Skolāni var iegūt finansējumu gan pirmajām skolas lietām, kas ir nepieciešamas jau septembrī, vai arī iegādāties kādu viedierīci, kas arī ir neatsverams atbalsts gan skolas laikā, gan arī saziņā ar vecākiem. Turklāt, kā norāda jaunatnes lietu speciāliste, šī ir iespēja arī darba tirgu integrēt jauniešus ne tikai, lai viņi gūtu pieredzi, bet arī darba devēji varētu novērtēt viņu prasmes un iniciatīvu. RTV uzrunātie uzņēmēji no Ogres novada uzsver. Šobrīd, kad tirgu trūks darbinieku, šāda iniciatīva ir appusēji izdevīga. Tad, kad sāksies tā lielā dzīve, viņš jau būs apbružājies un zinās, ko gaidīt, kur ko runāt, darīties. Tā kā es domāju, tā ir viņiem ļoti laba pieredze. Un mums tās ir palīdzīgas rokas vasaras periodā, kas ir intensīvākais darba laiks. Liekas, ka ļoti labi, ja jaunieši nu, teiksim, var saistīt ar savu nākotnes profesiju, ko viņš ir iedomājies, ko viņš gribētu veikt. Un tad, nu, strādājot tajā konkrētajā iestādē, es domāju, ka viņam ir skaidrs, ka vai nu, es to varu vai es to nevaru. Vai man tas patīk vai man tas nepatīk. Vasaras laikā jaunieši varēja strādāt vienu mēnesi, saņemot minimālo algu vai vairāk, ja darba devējs tā lēma. Kā tērēt nopelnīto algu, par to gan katram domas dalās. Visticamāk kaut ko apģērbā, kaut ko priekš tehniskām lietām. Nu, tur doma ir pirkt rolleri, kaut ko tam līdzīgu, tad tur ekipējumu un visticamāk kaut ko paskatīties tādu. Noteikti telefonam. Es nezinu. Nu, gan jau izklaidās kaut kādās. Šogad Ogres novadā jauniešiem vasarā tika nodrošinātas 128 darba vietas. Emīlija Anspaka, Kristaps Drevinieks, RTV. Pļaviņu hidroelektrostacijas ūdenskrātuvē, lai varētu veikt hidrotehnisko būvju atjaunošanu, šajās nedēļās ir pazemināts ūdens līmenis. Šis periods ir interesants dabas turisma entuziastiem, jo pazeminātā ūdens līmeņa dēļ skatām paver ainavas, kas ikdienā slēpjas zem ūdens. Atsektos Daugavas un tās pieteku krastus var vērot arī Aizkrauklis un Jēkabpils novadā. Turpina Sandra Paegļkalne. Šajās dienās, kad Hess ir pazeminājis ūdens līmeni, Daugavas krasti izskatās pavisam citādāk nekā ikdienā. Koknesis viduslaiku pilsdrupas ir viens no iecienītākajiem turisma objektiem Koknesē. Ja pils mūru fragmenti ir redzami visu laiku, tad šobrīd, kad Daugavas ūdens līmenis ir pazemināts, skatienam paveras arī pils pamati. Lielāko tiestāti parādījies virs ūdens senie Daugavas krasti, kas agrāk ir bijuši daļ ūdens krātuves zem ūdens. Ja? Tad ir redzams šis te raks, jā, tur pie pašā galā, kur parasti arī ir zem ūdens. Un baznīcas drupas ir iznākuši no ūdens ārā, jā, tas var redzēt. Jā. Krasta līnija vietām atsegusies tikai dažu metru dziļumā, bet citviet skatam paveras vairāk nekā 10 metri. Kur doties, lai vērotu iespaidīgākos skatus, zina stāstīt Aizkrauklis novada pašvaldības turisma nodaļas vadītāja Anita Šmīte. Diezgan iespaidīgs skats un atsegušies krasti diezgan ir šajā vietā, kur ir liktiņdārza skatu terase, un otrā pusē atrodas arī Luterāņu baznīca. Ūdens līmeņa pazemināšana ietekmē ne tikai Daugavu, bet arī tās pietekas. Pērses upe pie tilta, kas ir uz Daugavpils šosejas, zaudējusi lielāko daļu ūdens, dodot iespēju aplūkot upes gultni. Periodos, kad pa upi iespējama kuģošana, turisti var aplūkot Dolomīta krastus. Pērsē ir viens tās līdzes un tik skaisti ir, tā kā kāds būtu samūrējis tos Dolomīta krastus. Un īpaši jau lietuvieši man vienreiz uzdod jautājumu, krievu valodā, kas šitos krastus ir mūrējis. Es saku, nu neviens viņus nav mūrējis, nu māte daba tādas viņus ir radījusi un tad viņiem ir pārsteigums. Jaunus iespaidus ūdens līmeņa pazemināšanas periodā var iegūt arī Jēkabpils novada zvejnieku līcī. Tur Daugava zaudējusi tik daudz ūdens, ka upes gultni var izsteigāt kājām. Sajūtas ir ļoti interesantas steigāt pa Daugavas gultni, apzinoties, ka ikdienā šeit cilvēka kājām nav iespējams steigāt.
Acīm paveras viss, ko gadiem ilgi auklējuši Daugavas ūdeņi. Visvairāk ir gliemežvāku, tāpat var redzēt beigtus vēžus un zivis, kā arī dažādus ikdienas priekšmetus, kas upē nonākuši cilvēku darbības rezultātā. Neierastie skati pārsteidz gan turistus, gan makšķerniekus, kurus vairāk gan uztrauc ierobežotās copes iespējas. Skaisti, es neko tādu nebiju redzējis, bet iepriekš bija labāk. Domāju, ka ar zivīm tagad nekā nebūs nulle. Plānots, ka pazeminātais ūdens līmenis Pļaviņu hidroelektrostacijas ūdenskrātuvē būs līdz 29. septembrim, tātad makšķerniekiem vēl jāpaciešas, savukārt dabas vērotāji vēl var pagūt apmeklēt interesantākās vietas Daugavas un tās pieteku krastos. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņiļevičs, RTV. Māksliniece Ārija Bērze izveidojusi milzu puzuri. Tas pa posmiem veidots mākslinieces mājvietā vienistabas dzīvoklītī. Taču šobrīd 4,5 metru platumā un augstumā tas rotās Siguldas Devona skatuvi. Milzu puzuri apskatīt var doties ik viens, un turp devās arī RTV filmēšanas komanda. Puzura veidošana no dabas materiāliem māksliniecei Ārijai Bērzei kļūst aktuāla 1989. Gadā, kad Ziemassvētku vakarā gaidot tramvaju mazu puzura elementu ieraudzījusi rokā kādam automašīnā sēdošam puisītim. Kopš tā brīža māksliniece sākusi pētīt šie rotājuma veidošanas principus un materiālus. Es ļoti ilgus gadus pētīju visādas graudzāles. Visu, ko man jau, kas ir pilnīgi novirdz, es arī eju pa apstādījumiem, tad es apstājos un es pētu, kā tad viņam ir posmu un tā. Praktiski ļoti daudz graudzāles, ko var izmantot. Es arī pati ļoti dažādas izmantoju. Arī milzu puzurī izmantotas dažādas graudzāles. Mākslinieci stāsta, ka vizuāli tīkamākās ir auzas, jo tās ir zeltainas, tomēr tās ir ļoti trauslas. Arī Bērze uzsver, ja ir vēlme veidot rotājumu, kamola zāli gan nedarēs, kaut arī tai ir gari posmi. Puzara veidošana kopumā ir gana ilgs un sarežģīts process, jo graudzāles ievācot uzreiz no tām nevar neko vēl veidot. Pirmais ir tas, kas saka, staigāju, vienkārši, kas saka, pa grauzolām, brienu, visur. Paldies Dievam, ka mums vēl daudz grauzmalas, kuras nenopļauj. Cies aug klājieniem, hektāriem, jā. Nu, tad staigāju un vācu, tad es viņus žāvēju. Nu, praktiski, tā kā es nogriežu to smilu, nu, viņi ir ar visām pielapām, ar ziedkopu un kas nu, tur viss ir. Tikai pēc grauzāļu mērcēšanas un atkārtotas žāvēšanas tiek veidoti puzuri. Tā pa daļām milzu dekoru mākslinieci arī pārvietojusi uz gala punktu Siguldā, posmu pa posmam. Viņa arī atklāja, ka bijušas nepieciešamas pat 9 reizes, lai ar savu automašīnu visu atvestu uz Devonu. Iekraušana, izkraušana, nešana, katras durvis ir biets, jā. Nu, protams, tā, kad es te visu savēdu un saliku pa grīdu, tad man 3 dienas aizgāja, kamēr es pārskatīju. Daudz man tos bojājumus viss novērs, jā. Kamēr mākslinieci atklāja milzu puzaru veidošanas stāstu, Siguldas kultūras centra piepildīja apmeklētāji, apbrīnojot dekoru un vēloties izzināt detaļas procesu un darba nozīmīgumu pašas autoris stāstījumā. Pasaules astotais brīnums. Viss citu vārdu nav, tas ir fantastiski. Pilnīgi tādas sajūtas ir uzreiz emocijas uzrauj augšā, kad tu pienāc pie viņa. Likās, ka būs maziņāks, bet tomēr jā, milzīgs. Viss ir tik strukturizēti, tik perfekti, jā, wow, iekšā. Tu redzi pavisam citus skatus un vēl citus jaunus, ne tikai to lielo. Mēs esam tikai no piramīdiņām, var arī kaut ko citu. Ļoti skaisti. Nu, grandiozi. Es vienkārši iedomājos, cik daudz stundu tur ir pavadīts. Cik daudz laika, jo tas ir ļoti darbietilpīgi un vēl no tik smalkām smildziņām. Jautājot, cik tad ilgi tapis vērienīgais puzurs, autori vien nosaka ļoti ilgi. Krāšņo un iespaidīgā izmēra dekoru iedzīvotāji Siguldas Devonā var apskatīt vēl līdz 25. augustam. Lauri Jansone, Nikī Grivāni, Indars Krieviņš, RTV. Latvijas riteņbraucē Veronika Monika Stūriška pasaules junioru čempionātā BMX riteņbraukšanā izcīnīja zelta medaļu. Šonedēļ, kad jaunā sportiste atgriezās no sacensībām Skotijā, jo pirmajā treniņā ar viņu tikās RTV žurnāliste Nikija Krivāne.
Aizvadītās nedēļas nogalē Glāzgovā, Skotijā 17-gadīgā Veronika Monika Stūriška izcīnīja vietu piedestāla augšgalā, kļūstot par pasaules junioru čempioni BMX riteņbraukšanā. Pēc sacensībām riteņbraucēja atgriezusies Latvijā un dalās izjūtās par piedzīvoto pasaules čempionātā. Tās bija lielākās sacensības, kādas vispār notikušas riteņbraukšanā. Un, nedēļa noteikti nesākās viegli tur, jo visu laiku bija vējains, lietas, augsts. Un, treniņos arī no sākuma neizdarīju visu, kā vajadzēja, ko vajadzēja. Bet ar katru treniņu un katru dienu palika labāk, sāku vairāk tā teikt, piešaut trasi. Nu, es esmu iepriekš uzreiz pasaules kausās U23 grupā, kas ir ar lielākām meitenēm. Un tā sajūta apmēram vienāds, bet, protams, šo krekliņu pirmoreiz dabūju, un tas ir daudz īpašāk. Tas nav parasti sacensības un medaļa un tituls. Tas notiek kolosāli, ja vairāk padomā, tad vairāk ir labas sajūtas noteikti. Gatavojoties čempionātam, sportiste teju katru dienu aizvadījusi treniņos Valmierā, trenējoties pat divas reizes dienā. Intensīvs treniņu režīms sportistē nav nekas svešs. Jaunpiebaldzēniete Veronika riteņbraukšanā sākusi trenēties jau no 6 gadu vecuma. Tāda es pagalmā spēlējot futbolu vispār salauz roku, un tā beidzās mans BMX. Un tad es kādā dienā biju pie Brālāna, kurš arī brauc BMX-ā, un viņš braukāja un es laiku lielījās, cik forši un eita nost pa trasi, un viņš man nedeva braukt ar to riteni vēl, un tad es vēl vairāk gribēju, un tad es uzrakstīju savam trenerim. Treneris Ģirds Kātiņš arī sacensībās Skotijā bija kopā ar Veroniku. Viņš pauž, lai arī viss noritēja veiksmīgi, sacensību nedēļa audzēknē bija izaicinājumiem pilna jau no paša sākuma. Tā angīna bija tā, ka kakls sāpes bija 8 no 10, jā, tieši sestdien, kad kvalifikācija un svētdien. Es redzu svētdien iebrauc treniņu iesildīšanos apu, viņu paelpot nevaru. Nu, tas mandels tik dikts sapampušas ir, ka nu, ir grūti cilvēkam ja, to izturēt, bet nu, tā iekšējā motivācija un tā gribēšana ir tik liela, ka ir jāpārvar šādi šķēršļi. Jau pirmajā dienā pēc atgriešanās Latvijā sportisti aizvadīja treniņu Silvas BMX trasē Smiltenes novadā. Šobrīd Veronika gatavojas pēdējiem pasaules kausa posmiem, kas norisināsies Argentīnā. Nikija Krivāne, Reinis Žagariņš, RTV. Un vēl par sportu turpinot, Madona šonedēļ ir kļuvusi par rolleru galvaspilsētu, kur jau 8. reizi notiek pasaules kausa otrais posms rolleru slēpošanā. Turpmākajās divās dienās sacensības norisināsies arī Madonas pilsētas ielās, piedaloties 130 sportistiem no 10 pasaules valstīm. Plašāk pārstāvētās ir Kazahstāna, Itālija, Ukraina, Zviedrija un arī 28 Latvijas sportisti. Sacensību rīkotāji pilsētas viesiem un arī iedzīvotājiem lūdz būt saprotošiem, jo ielās notiekošo startu dēļ pilsētā ir gaidām arī satiksmes ierobežojumi. Un ziņa noslēgumā vēl par kultūru. Šobrīd Ventspilī apskatāma finansistes un arī fotogrāfes Agneses Pasteres fotoizstāde Tālsēde. Tā fiksē vienas ģimenes dzīvi viena gada laikā, kad ierobežojumu dēļ viņa pieņēma lēmumu mājsēdi transformēt par tālsēdi, izbraucot no Latvijas bez konkrēta plāna, kad atgriezties. Beidzoties pandēmijai, Ventspilnieci savu lēmumu atzīst kā labāko izvēli laikā, kad visa pasaule bija nospiedusi pauzi. Turpina Gonda Pornieca. Trīs valstis, 6 mēnešos. Tāds bija Ventspilnieces Agneses Pasteres mājsēdes maršruts Covid-pandēmijas laikā. Sicīlija, Malta un Tenerife. Tik dažādās vietās neplānot nokļuva finanšu uzņēmumu vadītāja un brīvajā laikā fotogrāfe. Tas ir stāsts par mani, par manu ģimeni. Tālsēdes laikā, kad mēs izlēmām tie kārtējā ierobežojuma viļņa, ja nemaldos, tas bija trešais Covid viļns, kad mēs transformēsim mājasēdi par tālsēdi. Visi zūmā, darbs ir zūmā, visi ir attālināti, kāda atšķirība, kurā vietā tu sēdi. Laikā, kad tika izsludināta kārtējā mājasēdi Latvijā, pāris stundu laikā tika pieņemts lēmums divatā ar jaunāko dēlu Ernestu pārcelties uz siltāku klimatu. Pirmo reizi mūžā nācās nopirkt vienvirzienu lidmašīnas biļeti, jo pandēmijas ierobežojumi nebija prognozējami. Draugi pietrūk, skola netika ļot. Mēs ar omu izmācījāmies Maltā tā, ka mēs pabeidzām grāmatu 2 nedēļas pirms vispārējā pabeidz.
Skola Zūmā un darbs Zūmā. Tāds vairumam no mums bija ikdienas scenārijs, laikā, kad notika neizprotamās slimības uzvaras gājiens visā pasaulē. Atmiņas par šo periodu fotoizstādes apmeklētājiem Ventspilī ir visdažādākās. Īstenībā es tālsēdi atceros ar diezgan pozitīvām emocijām. Es savā ziņā priecājos, ka ir tāds stopkrāns nedaudz norauts tajā nenormālajā skrējienā. Nē, zaudētājs noteikti neesmu. Neko es nepazaudēju. Vismaz priekš sev. Nē. Iegūlu laiku sev. Es iegūlu laiku sev. Tas ir tiesa. Darbs mājās. Ventspilī. Mēs paši dzīvojam Rīgā, bet dzīvojam Ventspilī. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka nebija jau iespējams nekur iziet no dzīvokļa. Tā vismaz svaigā gaisā, jūra, mešs. Man tā tālsēta bija pat labāk, tāpēc, ka bija tukšs šosejs. Tukšs stāvies, tukšs šosejs. Tukšs muļķis punkti. Jā, visa Eiropa bija pilnībā tukšs. Strādāja tikai šoferi no Baltijas un no bijušām Padomju republikām un Bulgārijām un tālāk. Vietēja pat arī viss mājās sēdēja. Dažādu praktisku apsvērumu dēļ Agnesa Pasteres ģimene uz brīdi atgriezās Latvijā. Un pēc ģimenes pārslimotā Covida 2022. Gada janvārī tika pieņemts lēmums vēlreiz doties tālsēdē. Agnesa uzskatīja, ka šo laiku var liederīgi izmantot ar nelieliem finansiāliem līdzekļiem, apskatot pieklusušo Eiropu. Ceļā uz Maltu šoreiz ģimene devās ar automašīnu, suni un vecmāmiņu. Mēs nopirkām gada abonementu akvaparkā un gājām uz viņu tā kā uz darbu. tas bija tā. Nu, patiesībā tas maksāja ļoti maz salīdzinot ar to, ko mēs ieguvām. Par bērnu runājot, jā, varbūt viņam bija nedaudz garlaicīgi, jo draugi visi bija mājās. Maisēdi pārvēršot par tālsēdi, Agnesa ieguva ne tikai neaizmirstams atmiņas, bet daudz fotomateriālu un sociālajos tīklos uzsāktu rubriku Fotogrāfija ar kafiju skaistā vietā. Izstāde Ventspils galvenajā bibliotekā būs apskatām līdz septembra sākumam. Gonta Pūrniec, Edgars Fjodorovs, Kurzemes televīzija. Izskan RTV ziņas pulksteni 7:00, jau pēc mirkļa laika prognozes, bet tad raidījums tikšanās vieta Valmieras novads. Mēs ar jums vēl šovakar tiekamies arī RTV ziņās pulksteni 9:00. Iekārto māju ar mēbeļu veikalu 4 istabas, te ir vairāk nekā 10 000 mēbeļu un piegādāsim līdz namdurvīm pērts veikalos Valmērā, Limbažos un Cēsīs un 4 istabas LV. Naktī gaidāms daļai mākoņains laiks, nokrišņi netiek solīti un gaisa temperatūra naktī būs no plus 18 grādiem Valmērā līdz plus 22 grādiem Daugavpilī, Rīgā un arī Liepājā. Dienā daļai mākoņains laiks, saulēnāka diena būs Kurzemes piekrastē Ventspilī Liepājā, tāpat arī Madonā, pārējā valstī saglabāsies mākoņi un Valmieras pusē gaidāms arī lietus. Gaisa temperatūra dienas laikā no plus 22 plus 23 grādiem Vidzemes ziemeļos līdz plus 29 grādiem un siltākā diena solās būt Daugavpilī un Saldus pusē. Turpmākajās dienās daļai mākoņains laiks, gaidām arī nokrišņi būs lietus. Gaisa temperatūra dienas laikā plus 18 plus 29 grādu robežās. Arī naktīs mākoņains laiks, sagaidīsim arī nokrišņus un gaisa temperatūra nakts laikā no plus 14 līdz plus 20 grādiem. Iekārto māju ar mēbeļu veikalu 4 istabas, te ir vairāk nekā 10 000 mēbeļu un piegādāsim līdz namdurvīm pērts veikalos Valmērā, Limbažos un Cēsīs un 4 istabas LV.